Labdien! Mani sauc Sārma, un šodien nāk pie jums tiešām ar tādu ļoti īsu, varētu teikt, nu, ziņu, jā. Ko tad mēs īsti esam izveidojuši un kādēļ mēs tieši to esam izveidojuši, jā? Esam izveidojuši tādu jaunu platformu, tā saucamo online stratēģiju akadēmiju, kas gan vairāk darbosies kā personīgais konsultants ikvienam, kuram būs vajadzīga tātad kaut kādu veidu konsultācija, ja jūs sākat darboties internetā. Tas ir pilnīgi vienalga, kas tas jums arī būtu vajadzīgs, vai pieņemsim sociālajos tīklos kaut kādi jautājumi, jo mums visiem ir sociālie tīkli, bet mēs nezinām, kā viņus īsti izmantot, ja mēs sākam darboties internetā. Vai tā saucamā YouTube, vai pieņemsim, kā atvērt dažādus e-valetus, ja, kas mums ir vajadzīgi tieši interneta projektiem, jo totā momentā, sākot darboties ar šo te tātad labdarības kustību, kur mums tiešām ir vajadzīgi šie te e-pārskaitījumi, es esmu sapratusi, ka ļoti, ļoti daudz cilvēkiem vispār tādu nav, un viņi pat nezina, kas tie tādi ir, un kā viņus atvērt, un kā viņus lietot, ja. Tajā pašā laikā, ja runājam kaut var par kaut kādām piesaistes lapām, kas ir vajadzīgas interneta vidē, te jebko, kas vismazākās lietas, ja, kas, ar kurām mēs neesam saskārušies, mums ir ļoti daudz jautājumu, un līdz ar to mums daudz vieglāk ir pateikt, man tas pilnīgi galīgi neinteresē, tikai neliec man neko darīt, jo es no tā visa neko nesaprotu. Tad, protams, tiem, kas darbosies ar mums kopā, mūsu projektā, visas šīs konsultācijas būs pa brīvu, būs brīvie zvani, būs brīvie konsultanti, ja, kuri tad palīdzēs iet roku rokā pie visiem jūsu jautājumiem, tiks veidoti īsi video, lai jūs varat tos darīt, izdarīt tad, kad jums ir ērti, tad, kad jums ir laiks, savās 5-10 minūtēs, lai, ne, ja, lai jums nebūtu jātērē jūsu laiks, meklējot video, un īstenībā latviešu valodā ir ļoti grūti atrast šos video, jo es pati dotā momentā meklēju, un jā, ir gan angļu valodā, gan krievu valodā, bet latviešu valodā ir salīdzinoši maz, ja. Tā kā tieši tādam nolūkam mēs esam izveidojuši šo, varētu teikt, akadēmiju, ja, un visiem, kam būs interesi, laipni lūgti, ja, un arī laipni lūgti pievienoties mūsu projektam. Uzzināsiet daudz jaunas, ļoti interesantas lietas, tas noteikti nav biznesa, tā noteikti nebūs kompānija, bet tas katrā ziņā ir veids, kā jūs varēsiet ļoti labi gūt papildus ienākumus. Tā kā jā, visiem ļoti jauku dienu, rakstiet man personīgi, izstāstīšu vairāk, kas tas tāds ir, kas tā būs mums par akadēmiju un visu pārējo. Atā, tā!